Sveicināti, draugi! Prieks jūs šovakar redzēt mūsu kārtējās vakar sarunās par teoloģiju. Un es gribētu iesākt ar kādu Bībeles lasījumu, piecelsimies kājās un arī sacīsim pēc tam lūkšanu. Un Bībeles lasījums ir daudziem, manuprāt, labi zināmi vārdi. 8. Psalmā mēs lasam šādi. Kad es redzu tavas debesis, tavu roku darbu, mēnesi un zvaigznes, ko tu esi radījis. Kas gan ir cilvēks, ka tu viņu piemini, un cilvēka bērns, ka tu viņu uzlūko? Mēs lūksim. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo vakaru, pateicamies Tev, ka par spīti tam, ka esam tik niecīgi Tevis radītajā pasaulē, esam visnotaļ nenozīmīgi, cilvēki, kas dzīvojam uz mazas planētas kādā visuma nostūrī. Mēs pateicamies Tev, ka Tu tomēr mūs esi radījis, mūs esi ievērojis un mūs piemini. Esi devis mums saprāta dzirksti, esi ļāvis mums apzināties Tevis radīto pasauli, esi ļāvis mums apzināties Tavu klātbūtni šajā pasaulē. Un mēs lūdzam, ka arī šis vakars, šī mūsu tikšanās reize, var kalpot tam, ka mēs aizvien skaidrāk un skaidrāk apzinātos to lielo žēlastību, kādu tu mums esi dāvājis, un ka mēs aizvien vairāk un vairāk mācītos tev uzticēties un tavai žēlastībai sekot. To lūdzam tev caur tavu dēlu, Jēzu Kristu mūsu kungu. Āmen. Sēdieties, mīļie draugi! Mūsu šī vakara tēma, kā jau acīm redzami, dzirdējāt dievkalpojumā, ziņojumu sadaļā, ir par astroloģiju, par horoskopiem. Droši vien ļoti piemērota tēma šim laikam. Tuvojas jaunais gads, kāds nu tur gads būšot nākamais. Es neesmu pamanījis vēl, ko nu tagad pārdod, kādus dzīvnieciņus sāk pārdot, bet jūs zināt, ka pie jaungada un vecgada svinībām piedarās laimes liešanas un horoskopu lasīšanas daudziem cilvēkiem, tad lūk, par šo visu šovakar arī parunāsim. Vispirms es gribu jums pasacīt, ka gatavojoties šai nodarbībai, šai lekcijai, es tātad iedziļinājos literatūrā par šo tēmu, mēģināju lasīt kādas grāmatas, kādus rakstus, un pieķēru sevi lasām kādu grāmatu un jūtu, sāk sāpēt galva. Es lasu, mēģinu saprast astroloģijas būtību un jūtu, ka vienkārši sāk sāpēt galva. Bet, redziet, es negribu mistificēt šo notikumu, ja? Es negribu tagad demonizēt šo tēmu. Es konstatēju, ka galva sāk sāpēt no tā, cik ļoti es saspringti mēģinu iedziļināties tematā un cik sarežģīts ir šis temats. Cik patiesībā tur ir ļoti daudz sarežģītu slāņu un elementu, ka tos visus ir ļoti grūti aptvert un saprast. Un lai jums ir mazliet tāds ieskats tajā sarežģītībā šīs tēmas, sarežģītībā, nevis lai jums arī sāk sāpēt galvu, bet tikai lai jums ir tāds ieskats tēmas sarežģītībā, es jums gribu nolasīt vienkārši dažus jēdzienus, ar kuriem strādā, darbojas astroloģija, horoskopu sastādītāji un tam līdzīgi. Pirmkārt, pati astroloģija. Mēs esam pieraduši lietot šo vienu vārdu, astroloģija, horoskops. Ar to mēs parasti domājam, nu, mums ir kaut kādi daži tādi tēli, daži tādi priekšstati, ļoti novienkāršoti. Tur varbūt, ko mums tur ziņās pateica, kāds horoskops, vai kas tur gaidām šodien ir, vai mēs tur avīzē izlasījām, vai vēl kaut kur, mums ir tāda ļoti novienkāršot priekšstati. Bet astroloģija kā tāds fenomens, kā tāda parādība šajā pasaulē,
ir ļoti daudzveidīga. Tiek runāts par klasisko astroloģiju, tiek runāts par austrumu astroloģiju. Ar to domājot astroloģiju, kas veidojusies Ķīnā, Japānā, Mongolijā, Indonēzijā, tiek runāts par vēdisko astroloģiju. Tiek runāts par Hamburgas jeb urānisko astroloģiju. Tiek runāts par elektīvo, medicīnas, horāro, mundāno astroloģiju. Draugi, tas ir milzīgs klāsts, lai arī tur apakšā, protams, ir daži kaut kādi pamatelementi, ar kuriem, uz kuriem būvējas un bāzējas visu šīs astroloģijas. Bet tas ir ļoti plašs spektrs. Tas, ko mēs pazīstam vairāk, ir varbūt klasiskā astroloģija, bet austrumu vai vēdiskā tā darbojas un mēģina aprakstīt šo pasauli pēc pilnīgi citādākiem principiem nekā klasiskā astroloģija. Līdz ar to šī tēma patiešām ir ļoti plaša, ļoti daudzslāņaina un ļoti sarežģīta. Un nevelti tie, kuri vēlas, nu, tā sakot, profesionāli apgūt šo tēmu, viņi tur studē gadiem ilgi savās skolās, jo tas ir milzīgs informācijas un metodoloģijas apjoms, kas vienam cilvēkam ir jāapgūst. Tas ir, kas attiecas uz pašu parādību kā astroloģija. Astroloģijas ietvaros tiek arī lietoti dažādi jēdzieni. Tiek aplūkots saules stāvoklis, konkrētā brīdī, aplūkots mēnes stāvoklis, tiek aplūkots planētas, piecas, gan ne visas, bet piecas saules sistēmas planētas. Tiek runāts par retrogrādajām planētām, proti, ka planēta nevis kustās no Zemes stokļa raugoties vienā virzienā, bet pēkšņi tā sāk it kā kustēties pretējā virzienā, kas ir tīri vizuāls, tikai vizuāls tāds efekts, bet to sauc par retrogrādo planētu, ka tā pati planēta, kas kustējās vienā virzienā, sāk pēkšņi kustēties pretējā virzienā. Tas tiek ņemts vērā. Tiek runāts tātad, kā jau zinām, par zodiaka apli, jeb zodiaka zīmēm 12. Tiek runāts par dažādiem aspektiem. Vārds aspekts ir tehnisks termins, kas apzīmē to, ka brīdī, kad dzimst cilvēks šajā pasaulē, šīs dažādās planētas, ieskaitot Sauli un Mēnesi, iepratim viena otrai atrodās zem dažādiem leņķiem, jeb dažādās attiecībās viena pret otru. Tiek ņemti vērā 12 nozīmīgas pozīcijas šiem dažādajiem aspektiem. Tiek runāts par 12 namiem, proti viena cilvēka dzīves 12 dažādas sfēras. Nevis mana dzīve vispār kā tāda, bet manā dzīvē ir 12 dažādas nozīmīgas sfēras, par kuru atbild kāda no zodiaka zīmēm. Un tad sastādot horoskopu, tur tiek ņemts vērā, kā uz kuru sfēru, kā šī zīme vai zvaigžņu stāvoklis iedarbojas. Tiek runāts par enerģijām, iņu un jaņu. Tiek runāts par dažādām stihijām, uguns, gaiss, ūdens, zeme un attiecīgi šo stihiju iztrūkums tavā horoskopā. Tiek runāts par krustiem, ir tāds jēdziens kā krusti. Proti enerģijām un stihijām ir trīs dažādas izpausmes veidi – kardināls, fiksēts un mainīgs. Es pieņemu, ka lielākai daļai no mums viss šis, ko es nu pat izstāstīju, pilnīgi neko neizsaka. Bet es to izstāstīju vieniem esmu dēļ, lai jūs redzētu, cik ļoti daudzveidīgi jēdzieni tiek lietoti, cik ļoti daudz saskaitāmo ir visā tajā. Saprotiet, astroloģija ir tā kā tāds... Es tā iedomājos, tā kā tāds Lego klucīšu komplekts, kur jums ir daudz, daudz Lego klucīšu, un jums ir visdažādākās kombinācijas, kā jūs šos Lego klucīšus varat salikt savstarpēji kopā. Nu tad cilvēki ar to arī nodarbojas, viņi visu šos jēdzienus savstarpēji kombinē un mēģina kaut ko būvēt.
kas tad tas ir, ko viņi būvē no visiem šiem jēdzieniem, ar kādu mērķi un ko viņi grib ar to panākt, nu tad mēģināsim tajā visā iedziļināties. Bet, kā jau teicu, cenšoties izprast šo visu, man, diemžēl, neizdevās. Ja? Es apmēram sapratu tos jēdzienus, bet, lai saprastu to visu, kā tas funkcionē, sāk sāpēt galvu vienkārši. Ja? Mazliet no vēstures. Astroloģijas pirmsākumi ir meklējami 2000 gadus pirms Kristus dzimšanas. Mēs šodien dzīvojam apmēram 2000 gadus pēc Kristus dzimšanas. Tātad cilvēki, cilvēce ar astroloģiju nodarbojas jau 4000 gadus. 2000 gadus pirms Kristus dzimšanas ir astroloģijas pirmsākumi. Turklāt, tā astroloģija, par kuru mēs Eiropā šodien runājam, tās pirmsākumi ir tā saucamajā Mezopotāmijā, jeb Babilonijā, kas mums varbūt no Bībeles ir labāk zināma. Tā ir šodienas Irākas teritorija. Tas ir, kur tek lielās upes Tigra un Eifrata. Tur ir astroloģijas pirmsākumi. Pirms daudziem tūkstošiem gadu. Ar astroloģiju toreiz nodarbojās tās civilizācijas, jeb tās kultūras, kuras dzīvoja Tigras un Eifratas, tātad šo upju baseinā, šajā lielajā līdzenumā, ko no vienas puses ieskāva kalni, no otras puses tuksneši, bet tā bija tāda ļoti auglīga vide, to dēvē arī par auglīgo pusmēnesi tajā reģionā. Tādas tautas kā šumēri, akadieši, kaldeji, babilonieši, visi tie, kurus mēs pazīstam no vecās derības. 7. Gadsimtā pirms Kristus dzimšanas astroloģija toreiz sasniedza savu zenītu. Tā bija ļoti izplatīta, ļoti ietekmīga nodarbošanās. Tas bija uzplaukums Babilonijā, 7. Gadsimtā pirms Kristus. Valdnieka Ašurbanipala laikā tika veidota lielā Babilonijas impērijas biblioteka, kura sastāvēja no māla plāksnītēm ķīļrakstā. Kad tu paņem māla plāksnīti jēlu un ar speciālu irbulīti raksti uz šīs plāksnītes, tad lūk no malu malām tika vesti dažādi dokumenti un visādi rakstu darbi māla plāksnīšu veidā, un tie visi tika likti iekšā šajā lielajā impērijas bibliotekā, kura, protams, vēlāk tika iznīcināta, bet kaut kādi fragmenti ir nonākuši arī līdz mūsdienām, un izrādās, ka šajā lielajā bibliotekā bija kāds dokuments, māla plāksnīšu veidā, datēts ar 1600. Gadu pirms Kristus dzimšanas, tātad ļoti sens dokuments, ar nosaukumu Enuma Anu Enlil, kad dievi Anu un Enlil, tā sāk šis dokuments, un tas apraksta ar astroloģiju saistītās zīmes, kā tās ir jāskaidro un kā šī astroloģija ir attiecīgi jālieto. Šāds te dokuments tātad ir atrasts Babilonijas impērijas lielajā bibliotekā. Bet tas ir tur, Babilonija, Tigra un Eifrata. Kā astroloģija nonāca līdz Eiropai? Jo Eiropas teritorijā ar astroloģiju neviens tādā veidā nenodarbojās. Protams, cilvēks vienmēr ir skatījies zvaigznēs, viņam vienmēr tās ir interesējušas, bet astroloģija nāk no Mezopotānijas. Kā tā nonāca Eiropā? Tur ir jāsaka paldies Aleksandram Lielajam, šim grieķu karavadonim, kurš 4. Gadsimtā pirms Kristus dzimšanas, kā jūs zinat, iekaroja milzīgus apgabalus,
paplašinot savu impēriju, sākot no Spānijas vai Portugāles, Eiropas, tātad rietumos, līdz pat Indijai, kā jūs zinat, milzīgā reģionā izvēršoties, un, protams, iekarojot arī Persiju, attiecīgi Babiloniju, visus tos apvidus. Un tādā veidā astroloģija nonāca līdz Eiropai. Nonāca līdz Eiropai, līdz Grieķijai tajā laikā, kas sekoja filozofa Platona darbībai. Grieķijā tajā laikā, neilgi pirms tam, filozofs Platons bija lielā cieņā, un kā jūs varbūt atceraties, varbūt nē, Platons bija ideālists no filozofijas viedokļa, un viņš uzskatīja, ka tas, kas ir redzams šeit, mums apkārt, tas, kas ir mums saprotamā pasaule, tā ir tikai tāda atblāzma no kādas augstākas, ideālistiskas un līdz ar to īstākas un patiesākas esības. Un tas viņa salīdzinājums bija, ka cilvēki sēž alā un skatās uz alas sienām, un no ārpuses, ko viņi neredz, tur iespīd gaisma, un viņi uz alas sienas redz tikai ēnas un tādus tēlus. Un Platons teica, tā būtība esībai ir tur ārā, tajā ideālajā, a mēs šeit redzam tikai kaut kādus atspulgus, kaut kādas ēnas. Nu, lūk, ar šo tādu ideālismu un tādu dualistisko filozofiju grieķiem nebija grūti pieņemt arī astroloģiju. Jo ko tad astroloģija saka? Astroloģija saka, ka tas, kas notiek tur debesīs, tajā makro kosmosā, ka tas nosaka to, kas notiek šeit uz Zemes. Un grieķiem nebija grūti šādu ideju pieņemt, jo tur viņiem bija pazīstams savā zemē Platons un viņa mācība. Bet Grieķijā un līdz ar to Eiropā astroloģija savukārt savu kulmināciju piedzīvoja 2. Gadsimtā pirms Kristus zimšanas, kad Ptolemais, grieķu, nu jau, astronoms, astrologs, matemātiķis un tam līdzīgi, kad Ptolemais sarakstīja savu darbu Almagest, kurā viņš apkopoja visas tā laika zināšanas. Daudzi antīkie zinātnieki, kā jūs zināt, bija universālām zināšanām apveltīti cilvēki, un Ptolemais apkopoja visas tā laika zināšanas par astronomiju savā darbā. Bet viņš pamanījās sarakstīt vēl vienu sējumu, ko nosauc par tetra biblos, jeb četras grāmatas tetra biblos, kur viņš savukārt paralēli astronomijai apkopoja un pamatoja vēl arī dzen un vēl detalizēt izstrādāja, tad lūk no babiloniešiem aizgūto astroloģiju, teoriju un praksi. Ptolemais, kā jūs zināt no tāda vēsturiskā un zinātniskā viedokļa, viņš uzskatīja, ka Zeme ir visas pasaules centrs. Ptolemais tātad pamatoja geocentrismu, ka Zeme ir visas pasaules centrs. Un kas ir ļoti interesanti, ka šis geocentrisms oficiālajā rietumu zinātnē pastāvēja līdz pat 19. Gadsimtam. Es, kad šajā iedziļinājos un to izlasījies, biju mazliet izbrīnīts, jo, kā mēs labi zinām, tad jau kopš 16. Gadsimta ģeocentrisms tika apšaubīts. Proti, mēs zinām visus zinātniekus, Koperniku, Galileju un tam līdzīgos, viņiem līdzīgos, kur mēģināja sacīt, ka nu, varbūt tā gluži nav, ka Zeme ir visa centrā un turklāt nekustīga un visa pasaule griežās ap Zemi. Bet tikai 1851. Gadā ar tā saucamā Fukos vārstu palīdzību tika patiešām pierādīts, ka Zeme griežās ap savu asi.
un ir nevis nekustīga, un ap to rotē viss, bet zeme griežās ap savu asi, un turklāt, kā mēs zinām, griežās vēl arī ap sauli. 365. Gadā pēc Kristus dzimšanas, tātad 365. Gads pēc Kristus dzimšanas, tas jau ir kristietības laiks. Kristietība jau ir nostiprinājusies Romas impērijā, jau dažus desmit gadus pavisam noteikti. Kristietība ir izplatījusies Romas impērijā jau ilgstoši. Laodikejas koncils aizliedza garīdzniekiem nodarboties ar astroloģiju. Ja? Tātad līdz 365. Gadam astroloģija piekopa tādā droši vien visādi ļaudis, tā skaitā garīdznieki, bet nu tad garīdzniekiem aizliedza nodarboties ar astroloģiju. 400. Gadā Toledo koncils nosodīja ikvienu, ne tikai garīdzniekus, bet ikvienu, kurš uzskatītu astroloģiju par ticības vērtu. Un Toledo koncila diskusijās iesaistījās arī svētais Augustīns, viens no ievērojamākajiem baznīcas teologiem. Un Augustīna argumentācija bija tāda. Ja zvaigznes pakļaujas Dievam, nu, ja mēs ticam, ka Dievs ir radījis visu tajā skaitā zvaigznes, un ja zvaigznes pakļaujas Dievam, tad jau jālūdz un jāklausa Dievs pats, nevis jāvēršas pie zvaigznēm. Savukārt, ja kādi cilvēki uzskata vai domā, ka zvaigznes rada un nosaka realitāti, nu tad viņš teica, tas jau robežojas ar neticību Dievam, tas jau robežojas ar ateismu. Bet kristīgam cilvēkam viņš uzskatīja pienāktos vērsties pataisno pie Dieva, nevis vērsties pie zvaigznēm. 16. Gadsimtā, 16. Gadsimta otrā pusē astroloģija vēlreiz tika nosodīta no Romas pāvesta, bet mēs redzam, ka astroloģija joprojām ir dzīva, joprojām ļoti, ļoti populāra, neskatoties uz to, ka, kā es uzskatu, un esmu pārliecināts, lielākā daļa cilvēku nav iedziļinājušies tajā, kas ir astroloģija un kā tā darbojas un cik sarežģīta patiesībā ir visa tā metodoloģija. Bet cilvēki neskapēc ļoti, ļoti, ļoti labprāt lasa, ieklausās, seko, uzticās, dzīvo saskaņā ar astroloģijas dažādiem piedāvājumiem. Kāpēc vispār parādījās nepieciešamība raudzīties zvaigznēs, izdarīt kaut kādus secinājumus, kā vispār cilvēki nonāca pie šīs domas, ka tur raudzīties ir tā vērts un tam ir kaut kāda nozīme un ietekme uz mūsu dzīvi. Te redziet, mums ir mazliet jāpaskatās uz to vietu, kur astroloģija radās. Manis minētā Mezopotāmija, Tigras un Eifrata supju baseins. Tas ir ļoti milzīgs līdzenums. Ļoti milzīgs līdzenums ar šīm paralēlajām lielajām upēm. Divas ļoti lielas upes. Protams, atrodas pietiekami tālu viena no otras, bet milzīgs līdzenums. Tas nozīmē, ka ir ļoti plašas debesis. Ja jūs esat kādreiz bijuši līdzenumos, kaut vai te pat uz zemgalē aizbraukuši, ja, tad jūs zinat, ka līdzenumā tev paveras ļoti plašs skats uz debesīm. Tas nav tā, ka tu dzīvo kaut kur kalnos, Šveicē, starp kalniem, kantonā, un redzi mazu fragmentiņu no debesīm. Nē, bet līdzenums tev ir ļoti plašas iespējas raudzīties zvaigžņotajās debesīs. Turklāt, meteoroloģiskie apstākļi tur ir tādi, ka šīs debesis lielākoties ir skaidras.
Tur nav daudz nokrišņu, tur neveidojas daudz lietus mākoņu. Šīs debesis gandrīz vienmēr ir skaidrs. Katru vakaru tu vari iziet ārā un raudzīties milzīgajā zvaigžņu daudzumā. Atcerties, Ābrahāms tika aicināts no pilsētas Ūras. Tas atrodās tajā pašā reģionā. Un nevelti Ābrahāmam dotais apsolījums saistījās ar debesīm, kur Dievs teica, skaties debesīs, pēcnācēji tev būs tik daudz, cik tu redzi zvaigžņu. Un Ābrahāms tajā brīdī paskatījās debesīs un viņš redzēja ārkārtīgi daudz zvaigznes. Nu lūk, pateicoties tam unikālajam geogrāfiskajam novietojumam, tas ir subtropu klimats, tas ir ļoti silts, tur ir diezgan auglīga augsne, tur ir nosacīti optimāls nokrišņu daudzums. Pateicoties tam, tieši tas ir reģions, kur aizsākās, nu, ja gribat, civilizācija. Visas cilvēces civilizācijas šūpulis ir šis reģions. Tur aizsākās tieši lauksaimniecība intensīva, cilvēks tur sāka apgūt lauksaimniecību. Tur tika pieredināti dzīvnieki visagrāk, tur tika apgūti un selekcionēti augi visagrāk. Tur visagrāk veidojās pirmās lielās apmetnes, parādījās rakstība un tā tālāk un tā joprojām. Tas ir unikāls reģions priekš cilvēks. Tas ir cilvēks šūpulis. Šodienas Irākas teritorija. Tigrs un Eifrats upju basēns. Bet redziet, bija kāda problēma. Līdzenums ar divām milzīgām upēm. Jebkuras kaut cik nopietnas izmaiņas ūdens upju līmenī momentā apludina milzonīgas teritorijas. Upe nosvārstās pa pāris metriem, rada ļoti plaša apjoma plūdes, kur aiziet bojā attiecīgi viss iesētais, viss uzceltais, viss cilvēka padarītais. Šie plūdi to visu iznīcina. Turklāt šos plūdus praktiski nebija iespējams prognozēt, jo šos plūdus neradīja kaut kādas lokālas vētras vai kaut kādi milzu negaisa mākoņi. Nē, ir skaista saulaina diena, zilas skaistas debesis, mēs mierīgi dzīvojam un pēkšņi sākas plūdi. Vienkārši milzonīgs ūdens daudzums gāžās pa šīm upēm un visu nopludina. Tā šad un tad, no reizes uz reizi. Kāpēc tas tā notiek? Upes, kas vijās tūkstošiem kilometru garumā, savus pirmsākumus rada kalnos, šodienas Armēnijas teritorijā. Tur ir Tigrs un Eifrats iesākums. Un tās abas ieplūst Persijas jūras līcī. Bet savus iesākumus tās roda kalnos. Un lielās meteoroloģiskās izmaiņas notiek tur, kalnu virsotnēs. Tur akumulējas lietus mākoņi, tie nolīst tur, un viss tas ūdens daudzums pa to upi gāžās uz leju. Un sasniedz cilvēkus, kas dzīvo tūkstošiem kilometru tālumā, neko nenojauzdam. Tāpēc tiem cilvēkiem, kas tur dzīvoja, šīm tautām, kas tur dzīvoja, tā bija liela mistērija. Kāpēc notiek šie plūdi? No kurienes tas viss nāk? Un redziet, iespējams, ļoti iespējams, ka tas ir iemesls šie plūdi, turklāt regulārie plūdi, ir iemesls, kāpēc Babilonijā cēla tā saucamos zikurātus, jeb pakāpienu veida piramīdas. To, ko mēs Bībelē vecajā derībā pazīstam kā Bābeles torni. Pakāpienu veida piramīdas cēla, tāpēc, lai pasargātos no šiem plūdiem. Jo uz šīm platformām
tur bija ne tikai reliģiskas ēkas uzbūvētas, upurvietas un tempļi, bet tur uz šīm pakāpienu veida piramīdām platforma augšpusē bija arī visādas sadzīviskas ēkas. Tur vienkārši patvērās cilvēki plūdu laikā, gan dzīvnieki, gan lopi, gan viss, ko cilvēks bija izveidojis. Līdz ar to, tiem cilvēkiem, kas dzīvoja šo upju ielējās jeb šajā līdzenumā, bija ļoti būtisks izdzīvošanas jautājums. Kāpēc notiek tā, kā notiek? Un kas tam ir par iemeslu? Un vai mēs varam kaut kā to pamanīt, prognozēt, būt droši, kas mūs sagaida? Citiem vārdiem tas ir jautājums par to, ko moderni varētu nodēvēt par statistisko anomāliju. Tu dzīvo savu dzīvi. Vienu dienu, otru, trešo, piekto, desmito, simto, viss ir labi. Un pēkšņi vienu dienu notiek nelaime. Kas ir šīs anomālijas cēlonis? Redziet, zvaigznes, kā jau sacīju, vienmēr cilvēki ir interesējušas. Tāpēc, ka tas ir kaut kas noslēpumains. Pienāk vakars, paliek tumšs, un tev virs galvas kaut kas sāk mirdzēt, mirguļot, un tu vari tikai brīnīties, kas tas ir. Zvaigznes izsenes cilvēkiem ir kalpojušas kā laika un telpas koordinātas. Jūs zinat, jūras braucēji orientējās pēc zvaigznēm, ceļotāji, kas gāja pa tuksnes, orientējās pēc zvaigznēm, cilvēki dažādus dzīves notikumus mērīja pēc tā, cik ziemas ir pagājušas vai tur pirms cik vasarām tas notika. Ja? Tie visi ir laika telpas orientieri. Tam tā būtu jābūt. Tāpēc jau zvaigznes mums ir dotas, atgādināšu tikai radīšanas stāstu. Mēs lasām pirmajā Mozes grāmatā, pirmajā nodaļā, Dievs saka, lai debesjumā top gaismekļi, lai tie nošķir dienu no nakts, lai tie ir zīmes, kas rāda laiku mījas, dienas un gadus. Cilvēki orientējas pēc zvaigznēm. Kur es atrodos? Kurā virzienā man jāiet? Kad notika tie vai citi notikumi? Un senie cilvēki mēģināja saprast savu dzīvi, savā dzīvē notiekošo, un jāsaka tā, izdarīja kļūdainu secinājumu. Viņi nosprieda, ka kaut kas notiek tādēļ, ka tas notiek konkrētajā laikā un konkrētajā vietā, ko attiecīgi atspoguļo zvaigžņu stāvoklis un planētu stāvoklis. Kāpēc notika tas, kas notika? Nu, tāpēc, ka tas notika 2017. Apmēram tāda tā loģika. Tāds mūsdienu piemērs šai domāšanai būtu, piemēram, Tas traģiskais piemērs, traģiskais notikums, kad sabruka lielveikals. Mēs katru dienu ejam lielveikalā, lielākā daļa, pirkt pārtiku. Vienu dienu, otru dienu, trešo dienu, piekto, simto gadiem ejam lielveikalā pirkt pārtiku. Vienu dienu veikals sabrūk. Statistiska anomālija. Kāpēc sabruka veikals? Šī senā cilvēka loģika viņam saka, veikals sabruka, tāpēc, ka ir 21. Novembris. Tāpēc sabruka veikals. Veikals sabruka, tāpēc, ka tas atrodas zolitūdē. Vieta un laiks. Tas ir, ko parāda šīs zvaigznes. Laika un telpas koordinātas. Bet šis secinājums ir kļūdains. Mēs to ļoti labi zinām. Veikals nesabruka tāpēc, ka tas bija 21. Novembris, un veikals nesabruka tāpēc, ka tas atradās zolitūdē. Tas ir kļūdains secinājums.
jāatzīstās šai tādai ļoti vilinošai loģikai, seko daudz cilvēki, bet, piemēram, paņem par atskaites punktu nevis laiku vai telpu, tās koordinātas, bet, piemēram, morāles jautājumu. Vai jūs zinājāt, ka no visiem tiem bojā gājušajiem šajā lielveikalā 48 bija dzīvojuši nereģistrētās attiecībās? Ir mācītāji, kuri uzskata, ka tas ir iemesls, kāpēc sabruk lielveikals. Tas ir iemesls, kāpēc sabruk lielveikals. Morālā koordināta, tā sakot. Ja? Morālais pamatojums. Nevis tāpēc, ka 21. Novembris, nevis tāpēc, ka Zolitūde, bet tāpēc, ka tur cilvēki, kas iepirkās, dzīvoja nereģistrētās tātad amorālās attiecībās. Tā ir secinājuma kļūda, domāšanas kļūda. Tā ir problēma ar šiem laika telpas orientieriem. Uzskatīt tos par cēloņiem ir ļoti dabiski, bet kļūdaini. Jo redziet, cilvēki bija novērojis, ka saule, piemēram, un mēnesis, iedarbojas uz zemi ļoti tiešā veidā. Saule, piemēram, ar savu siltumu, tā ir ļoti tieši ietekme. Parādās saulīte, pat šādā laikā, kāds ir mūsējais, uzreiz paliek tā siltāk, tu jūti, kā saulīte sildi tavu seju. Saule iedarbojas ļoti tieši uz zemi, ar gaismu un ar siltumu. Mēnesis iedarbojas ļoti tieši uz zemi ar visām plūdmaiņām, paisumiem un bēgumiem. To cilvēks bija novērojis. Viņš izdarīja secinājumus. Ja jau saule iedarbojas uz zemi tik uzskatāmā veidā, ja jau mēnesis iedarbojas uz zemi tik uzskatāmā veidā, loģiski, ka arī citi debesu ķermeņi iedarbojas uz zemi tikpat, taustāmā, ietekmīgā veidā. Un tā ir kļūda. Tā ir kļūda. Turklāt, tie iedomātie zvaigznāji, kurus mēs tā kā redzam pie debesīm, nu, kādus jūs protat atrast? Es, piemēram, zinu, kur ir Oriona zvaigznājs. Es, piemēram, zinu, kur ir mazie rati, lielie rati. Tie ir tādi trīs, ko es tā varu paskatoties, atrast, ieraudzīt. Citus es tādu nemāku ieraudzīt. Bet saprotiet, kur ir ideja? Šie zvaigznāji, kurus mēs redzam debesīs, ir fikcija. Realitātē jau tādu nav. Jo tā bildīte, kuru mēs tur uzzīmējam, nu tos lielos ratus, piemēram, ja, tā jau ir divdimensiju plaknē bildīte, kur patiesībā tām zvaigznēm savstarpēji nav nekāda sakara. Viņas vienkārši viena no otras pat plaknē atrodas ļoti tālu, bet saprotiet, viņas jau arī telpiski dziļuma dimensijā atrodas ļoti tālu viena no otras. Tām zvaigznēm savstarpēji nav nekāda sakara. Absolūti nekāda. Un vēl jo mazāka ietekme uz planētu Zemi. Tas ir mūsu pašu sazīmētas bildītes. Divdimensija plaknē pie debes juma. Taču šie senie astrologi bija pārliecināti, ka notiekošais, respektīvi novērojamais debesīs, ka lūk tur tagad, kad jautā, cik pulkstens, nu, 19.45. Ka 19.45, tāpēc, ka ir 19.45, ka tas kaut kādā veidā ietekmē to, kas notiek šobrīd.
paskatoties konkrētajā zvaigžņu stāvoklī, ka tas, kas tur redzams debesīs, ka tas ietekmē to, kas notiek uz zemes. Viņi uzskatīja, ka viss ir viens veselums, ka notikumi debesīs ir cieši saistīti ar notikumiem uz zemes. Jautājums tikai kādā veidā? Vai zvaigznes rada notikumus uz zemes? Vai zvaigznes ir tikai zīmes, vēstījums, ko dievi vai dievs sūta cilvēkam, tā sakot, brīdina viņu? Nu, tagad tu paskaties, ārprāts, tur notiks tas, ja? Tu pēkšņi izlasi, it kā iztulko, izlasi zvaigznēs, ka tūlīt notiks tas kaut kas. Un tagad tev ir mazliet iespēja to vēl kaut kā ietekmēt, izmainīt. Bet varbūt nav iespēja. Kā lai mēs zinām? Kā lai mēs zinām, vai tas, ko Dievs vai Dievi ir nolēmuši, vai tas ir maināms vispār, vai nav maināms? Jūs zinat, ir fatālisti, cilvēki, kuri piesauc likteni tādā fatālā nozīmē un saka, ka viss jau ir izlemts. Tu vari tikai vērot, jo viss jau ir izlemts. Un zvaigznes parāda tikai to, kas nenovēršami notiks. Tu vari to izlasīt vienkārši pussekundi, tā sakot, nu nosacīt. Pirms notiek, tu vienkārši izlasi, jā, skaidrs, notiks tas. Bet neko tu nevari mainīt. Tie ir tādi ļoti dziļi filozofiski jautājumi jau. Kādā veidā tad? Vai zvaigznes rāda notikumus vai tikai vēstī par to, ko Dievs vai Dievi jau sen ir nolēmuši? Manis piesauktais Ptolemais, 2. Gadsimta tātad astronoms, astrologs, kā jau sacīja, uzskatīja, ka Zeme ir visuma centrs. Ir Zeme, mūsu planēta, un ap Zemi rotē Saule, Mēnes, planētas un zvaigznes. Ptolemais uzskatīja, ka, iedomājieties, Zeme kā tāda bumbiņa, un ka šī bumbiņa ir iekšā vēl lielākā bumbā. Un ka tā lielā bumba, tā sfēra, ka uz tās virsmas ir izvietotas zvaigznes. Ja? Ka univers ir tāda sfēra ar šīm zvaigznēm, un tur centrā ir bumbiņa, kas ir Zeme. Un tad Zeme ir nekustīga, un tā visa lielā sfēra, un tās saule un planētas, tas viss tā griežās un rotē ap Zemi. Un līdz ar to, ja mēs esam uz Zemes un skatāmies apkārt uz to sfēru, kas ir 360 grādi, ja, tad visa šī sfēra tīri matemātiski tiek sadalīta 12 segmentos pa 30 grādiem katrā, un skat, katrā segmentā ir pa zvaigznājam. Lieliski. 12 zvaigznājus mēs līdz ar to varam sazīmēt katrā segmentā. Problēma tikai tā, ka šajā te 360 grādu aplī ir 13 zvaigznāji. Nu, vēsturiski piefiksēti un aprakstīti. Nevis 12, bet 13. Tas viens tur īsti neiederās, tāpēc to nekad nepiemin. Runā parasti par 12. Tas 13. Nabadziņš tur kaut kur tāds iespraucies, pusiespraucies ir, bet to vienkārši ignorē. Bet principā zvaigznāji kā tādi, kas ir aprakstīti, oficiāli piereģistrēti, ir 88. Kad cilvēks skatās zvaigžņotajās debesīs sev visapkārt, tad oficiāla astronomija runā par 88 dažādiem zvaigznājiem, oficiāli atzītiem. Bet līdz ar to, ja jūs tā iedomātos savu dzimšanas dienu, gadu, kad jūs piedzimāt, dienu, kad jūs piedzimāt, laiku, kad jūs piedzimāt, tad iedomājieties tajā mirklī, kad jūs piedzimāt, lai gan te vēl jautājums, kurš ir tas brīdis, kad jūs piedzimāt? Kad jūs pavisam izkritāt ārā no mammas vēdera, vai kad jums nabas saiti pārgriezi, vai kad jūs sākāt bļaut pirmo reizi,
kurš ir tas īstais brīdis, tas dzimšanas brīdis, kurš tad ļoti precīzi ir jānosaka, lai zinātu jūsu horoskopu? Tas ir vēl arī tāds diezgan atklāts jautājums. Bet nu iedomāsimies, jūsu dzimšanas brīdis. Es zinu gadu, kad es piedzimu, es zinu datumu, kad es piedzimu, es zinu dienu, kad es piedzimu. Man šķiet, mamma man ir sacījis arī, cik apmēram bija pulkstens. Nu tad iedomāsimies. Un es zinu slimnīcu, kurā es piedzimu. Tātad, ja man gribētu sastādīt horoskopu, tad lūk, es pateiktu visus šos datus, un astrologs vienkārši konstatētu, uztaisītu tādu kā stop kadru, tādu, kā izskatījās tajā mirklī, kad tu piedzimi. Kur bija saule, kur bija mēnesis, kur bija piecas planētas, kur bija zvaigznāji, kurā zvaigznājā bija saule, kurā mēnesis, kā tās viss attiecās savā starpā. Tas ir stopkadrs. Horoskops ir stopkadrs no jūsu piedzimšanas mirkļa. Kurā vietā, kas tajā mirklī atradās? Tas ir, atgādināšu vēlreiz, tas ir laika telpas orientieris. Tas ir tā, ka es piedzimu, un kad es piedzimu, tad bija tā. Pulkstens bija tik, vieta bija tā. Ko tas pasaka? Tad lūk, horoskops ir šis stopkadrs. Un jāatzīst, ka astrologa pieraksti, kad viņš šo stopkadru sazīmē un izveido, tad astrologa pieraksti ir tehniski ļoti sarežģīti. Es pat nemaz nemēģināju tajos iedziļināties. Tehniski, pat tiešām, atcerties pašā sākumā sauc jums visus tos jēdzienus. Šie pieraksti ir tehniski sarežģīti. Nekurš katrs cilvēks viņus var izlasīt un saprast, kas ar tiem vispār ir domāts. Bet tad seko šī stopkadra vai šī pieraksta interpretācija. Nu tā kā klikšķis ir uztaisīts, stopkadrs ir nofilmēts. Nu tad, ko mēs te redzam? Ja? Tagad paņemsim kādu no jums, nu tad, ko mums zvaigznes stāsta? Interpretācija. Pirmā gadsimta romiešu valsts vīrs, orators Cicerons, esot sūdzējies, ka astrologu valoda ir tik vispārīga, ka neko nav iespējams pārbaudīt. Ja? Ka viņš sastādīs tev to tavu horoskopu, ka tie viņa formulējumi ir tik vispārīgi, ka reāli tu vispār neko pārbaudīt nevar. Viņš to visu ir aprakstījis tik vispārīgā valodā. Un tā ir astroloģijas problēma, un tā ir kritika astroloģijas virzienā. Šie teikumi, kuri jums tiek izstāstīti vai avīzē ierakstīti vai televīzijā pateikti, viņi sastāv no ļoti vispārīgiem formulējumiem. Tur ļoti bieži tiek lietoti jēdzieni ar dubult nozīmi, proti vienā teikumā tiek pateiktas galējības, kuru, ja kas piepildās viena, ja otrādi piepildās pilnīgi pretējā. Tur tiek sacīti ļoti universāli padomi, kas ir vienkārši pēc būtības, jā, jebkurš varētu zem tā parakstīties. Un šie apgalvojumi tiek izsacīti tādi, kas lasītājiem vai klausītājiem varētu patikt. Un redziet, ņemot vērā vēl to, cik daudz mainīgo kritēriju, cik daudz to lego klucīšu ir astroloģiskajā tipoloģijā, nu tad nav brīnums, ka līdz ar to arī tās interpretācijas iespējas ir bezgalīgi plašas. Bet atgādināsim sev, ka astroloģija sākotnēji jau radās ar kādu vēlmi. Ar vēlmi prognozēt nākotni. Nu, tu dzīvo un jūties nedroši. Un tev vajag kaut kādu sistēmu, kura tev palīdz justies droši, kura tev palīdz prognozēt nākotni. Un varbūt maķenīt paspēt ietekmēt šo nākotni sev labvēlīgi. Un tā nav tikai tāda lauksaimnieciska nepieciešamība,
zināt laika prognozi vienkārši rītdienai vai pusgadam uz priekšu. Astroloģijas veiksmīgas pastāvēšanas pamatā ir cilvēka vēlme justies noteicējam par savu dzīvi. Saglabāt to ilūziju, ka es saprotu, kas notiek. Ka es saprotu, kādēļ notiek. Un ka man ir visas iespējas kaut ko lietas labā darīt. Un atkal, draugi, atgriežoties atpakaļ pie sabrukušā lielveikala, diemžēl, šī ļoti dziļā vēlme justies noteicējam, justies droši, saprast, kas un kā, un dzīvot ar izjūtu, ka es varu kaut ko darīt lietas labā, tas ir tas, kas, piemēram, šobrīd tracina sabiedrību sabrukušā lielveikala lietā. Jo nav zinām rezultāti, ir pagājis gads, nav zinām iemesli, tie netiek publiskoti, izmeklēšana joprojām turpinoties. Šo neziņu izturēt ir ļoti grūti. Tu nejūties droši. Es teikšu, kā ir, pēc tam, kad tas notika, es gāju iekšā lielveikalos, pirmais skatiens bija vērsts kurp augšā uz griestiem, lai saprastu, kas kādā telpā es atrodos. Un neapšaubāmi, ienākot arī šeit, Tu vienā brīdī aizdomājies, un es uzdevu jautājumus, kā ir mums. Te ir arī tonām betona virs mūsu galvām. Ja? Bet nu te ir cita konstrukcija, cits risinājums. Bet šī neziņa, tā ir tā, kas tracina šodienas sabiedrību. Un tad rodas sazvērnieciskas teorijas par to, ka kādiem tas ir izdevīgi, ka tur kaut ko slēpj un vēl kaut kas, un tad tur lūk, parādās visādas teorijas, kāpēc tas notika, lūk tur morāls visādi jautājumi un tam līdzīgi. Tā ir tāda psiholoģiska nepieciešamība cilvēkā, kura ir astroloģijas veiksmes, pastāvēšanas veiksmes pamatā. Draugi, tas neatiec tikai uz astroloģiju. Šī psiholoģiskā nepieciešamība ir pamatā arī dažādām reliģiskām un kvazireliģiskām norisēm un nodarbēm. Un pat ne tikai reliģiskām vai kvazireliģiskām, bet arī zinātniskām lietām, jo arī zinātni virza tieši šī pati cilvēka vēlme saprast, kontrolēt, būt noteicējam, justies droši. Tikai varbūt zinātne, atšķirībā no dažādām citām jomām, zinātne nemēģina saglabāt savu status quo, zinātne vienkārši vienmēr bezbailīgi iet uz priekšu. Tā kritizē pati savus atklājumus, tā pārbauda savus atklājumus, tā nebaidās no kritikas, un ja ir kaut kādas jaunas teorijas, tās tiek kritizētas, izmaltas un mēģināts atklāt. Nevienmēr. Arī, diemžēl, zinātnē nevienmēr. Cilvēks ir tikai cilvēks, vai viņš ir kaut kādās pseidozinātnēs vai zinātnēs. Diemžēl, arī oficiālajās zinātnēs cilvēki dažkārt nemaz netiec uz patiesību, bet ļoti bieži cenšas saglabāt savu stāvokli. Nu, tur kaut kādi fondi piešķirti, kaut kādi finansējumi piešķirti, kaut kāda publicitāte tev ir. Un iedomājies, ja tu zaudēsi tagad šos fondus un šo publicitāti vai šos finansu atbalsts vai šos grantus vai vēl kaut kādus tur, nu, kā tu dzīvosi? Un tad ir kādreiz tā, ka arī paši zinātnieki mēs dzirdam ik pa laikam par dažādiem viltojumiem vai tur vēl kaut kādām manipulācijām vai mahinācijām. Arī zinātnē jau nav, protams, zelta gabaliņš. Tāpēc, ka visur tur, kur ir cilvēks, tur ir jārēķinās ar cilvēka dabu. Bet problēma ar astroloģiju un horoskopiem ir tā, ka tur lietotā tipoloģija, kas sadala cilvēkus kaut kādos tipos. Tā tipoloģija ir tik daudzveidīga, valodas pielietojums tik universāls, ka patiesībā ir piemērots ik vienam un katram. Ir tikuši veikti dažādi eksperimenti par šo tēmu. Piemēram, 1979. Gadā kāds franču statistiķis 150 cilvēkiem iedeva horoskopu. Katram no viņiem sakot, ka tas ir viņam
pēc viņa datiem specifiski izstrādāts horoskops. 94% no šiem aptaujātiem cilvēkiem atzina, ka tas precīzi raksturo viņus. 90% no viņu draugiem izlasot šo horoskopu sacīja, jā, tas atbilst manam draugam, mana drauga profilam. Izrādījās, ka visiem 150 ir iedots viens kopīgs horoskops, turklāt no kāda sērija veida slepkavas. Ja? Šo dēvē par Forera efektu ir kāds zinātnieks vārdā Forers, kurš konstatēja, ka cilvēkam ir tendence novērtēt vispārīgus apgalvojumus kā ļoti precīzus. Ja kāds saka, ka tas ir par tevi, tad viņam ir tendence šos vispārējos aprakstus novērtēt kā ļoti precīzus. Viņam šķiet, ka tas ir par mani. Lai gan patiesībā šie apraksti ir tik vispārīgi, ka tie attiecas uz visiem cilvēkiem. Un arī šajā gadījumā pirmais eksperiments ar šādu veidu aprakstu tika veikts 1948. Gadā. Un kopš tā laika aizvien tūkstošiem un tūkstošiem dažādu, teiksim, studentu un cilvēku tika iesaistīti. Visiem iedod vienu un to pašu aprakstu, it kā par jums tieši. Un cilvēks lasa un saka, un viņiem tiek lūgts novērtēt 5 ballu sistēmā, cik precīzi ir šis apraksts attiecībā uz jums. Un vidējais novērtējums ir 4,26. Ja? Ļoti augsts precizitātes. Bet tas apraksts ir tik vispārīgs, viņš ir tik tāds, ka to ik viens izlasa. Skaidrs, nu kā tu var nepiekrist, jo viņš ir vienkārši pārāk vispārīgs. Forera efekts. Un redziet, tas tā ir. Ja cilvēkam ilgstoši, un te mēs varam runāt, draugi mīļie, 4000 gadi, kopš astroloģija kā fenomens pastāv, ja cilvēkam ilgstoši tiek stāstīts, ka tajā un tajā datumā dzimušie ir apveltīti ar tādām un tādām īpašībām, un viņiem ir jārēķinās ar tādām un tādām problēmām, tad skaidrs, ka cilvēki pierod šādi domāt. Viņi vienkārši pierod šādā veidā uz sevi skatīties. Viņi uzlūko sevi caur šīm noteiktām brillēm un citus. Astroloģija un horoskopi vienkārši ir valoda, kura izvēloties noteiktus rāmjus, klasificē cilvēkus. Vienkārši klasificē cilvēkus. Bet iedomāsimies, ka cilvēkam piemēram, ir pateikts, ka viņš ir dzimis vienā datumā un vienā gadā, bet īstenībā citā gadā un citā datumā. Bet viņš ir dzīvojis ar pārliecību, ka viņš ir dzimis tajā gadā un tajā datumā. Starp citu, tāda prakse ir pastāvējusi. Es nezinu, vai jūs pazīstat cilvēkus, bet es pazīstu cilvēkus, kuriem pasē, dzimšanas datums ir viens, un pat ne tikai datums, bet arī gads, bet reālajā dzīvē ir pilnīgi cits. Kāpēc? Tāpēc, ka tas savulaik palīdzēja izvairīties, piemēram, no iesaukšanas karā, tas palīdzēja izvairīties no iesaukšanas armijā. Ja? Kaut kādos brīžos, kad vēl valsts reģistrs nebija tik precīzs un tik pilnīgs, ka aptvēra absolūti visus, ka kaut kādā brīdī vecākiem bija iespēja pateikt tur kaut kādā valsts iestādē, viņa dzimšanas gads ir tāds. Ja? Un iedomāsimies, šis cilvēks nezina to un lasa savu horoskopu. Skaidrs, ka viņš lasa labticīgi, o, es esmu tur tādu un tādu zīme, man tur ir tas un tas. Viņš tam tic. Un paiet kaut kāds laiks, un viņam saka, tu zini, bet... Nu, īstenībā tavs gads un mēnesis un datums ir pilnīgi cits. Un viņš pēc saprot, ai, es taču esmu pēc horoskopa pavisam cita zīme. Un viņš sāk lasīt jauno horoskopu. Un kas notiks? Viņš pielāgosies jaunajam horoskopam. Viņš vienkārši sāk saredzēt sevi un savā dzīvē to, kas tur ir rakstīts. Jo tā vienkārši ir valoda.
Tas ir vienkārši brilles, kuras cilvēks uzliek un mēģina kaut kā saprast sevi un dzīvi. Jā, vispirms būs šoks, kā tad tā, bet ar laiku viņš atradīs tikpat pārliecinošus argumentus un teiks, jā, man jau likās, man jau toreiz likās, man jau bija aizdomas, ka tur man nesaskanēja, bet tagad man saskan. Ja? Tagad man saskan. Redziet, Bībelē, beidzot nonākam pie Bībeles, Bībelē debes objekti ļoti reti, kad tiek lietoti to primārajā, burtiskajā nozīmē. Īpaši jaunajā derībā, kad jūs lasat par sauli, mēnesi, zvaigznēm, ļoti reti runa ir par astronomiskajām parādībām šajā pasaulē. Ar vārdiem saule, mēnesis un zvaigznes patiešām ir domāti orientieri, bet ne tik daudz laika un telpas orientieri, kā kuģotājiem, kas kuģo pa okeānu vai jūru, bet dzīves orientieri. Šie jēdzieni saule, mēnesis, zvaigznes ir orientieri kā tādi. Vērtības, ja gribam. Visi jaunās derības teksti, tie eschatoloģiskie teksti, kas runā par laiku beigām, tie runā par situācijām dzīvē, kad iepriekšējie orientieri, vecie, pierastie, stabilie, labi zināmie orientieri, saule, mēnes, zvaigznes, kur vēl stabilāku orientēšanās sistēmu, ka vecie orientieri vairs nedarbojas. Tas ir, ko mēģina pateikt jaunās derības teksti. Katra cilvēka dzīvē pienāk tādi mirkļi, kad vecās vērtības, vecie orientieri, sastopoties ar Kristus pieredzi, vairs nedarbojas. Tā bija vecā dzīve, tā bija vecā pasaule, tie bija vecie orientieri, bet tad, kad tu sastopies ar Kristus pieredzi, tas viss vairs nestrādā. Tev ir jāmācās dzīvot no jauna. Tas ir, ko mēģina pateikt šie jaunās derības teksti. Būs jāmeklē citas zīmes, citi orientieri. Nevairs tik daudz ārēji, varbūt ārēji diktēti, uzspiesti, bet būs jāmeklē iekšējie orientieri, kas ir iekšējā personīgajā pieredzē, kopā ar Kristu tajā pieredzē balstītie orientieri un vērtības. Un tas, ko saka jaunā derība, jo tuvāk ir Kristus otrreizēja atnākšana, viņa pieredze visos cilvēkos, jo mazāk palīdzēs tie ārējie orientieri, jo mazāk. Vecie atskaites punkti aizvien mazāk palīdzēs. Visu sāks noteikt Kristus pieredze. Un šajā ziņā stāsts par austrumu gudrajiem ir ļoti vietā un ļoti nozīmīgs, jo austrumu gudrie, kā jūs zinat, grieķu vārds magoi, magi, ja? Visticamāk runa bija par astrologiem, runa bija par cilvēkiem, kas dzīvoja austrumos, jo šis vārdu salikums jaunajā derībā, kur Mateja evaņģēlijā tas tiek aprakstīts, burtiski tulkojot magi no saulēk. Ja tā burtiski pārtulkotu, tad pie Jēzus Bētlemē ieradās magi no saulēkta. Citiem vārdiem šie vīri atnāca no austrumiem. Tradīcija vēstī, kā jūs zinat par trim, šiem austrumu gudrajiem, jeb valdniekiem, jeb ķēniņiem, kā viņus, kur nu, kā sauc, Baltazars vārdā, pārstāvējis esot Arābiju, Arābu pasauli, Melchiors, Persijas valdnieks esot bijis, un Kaspars,
jeb Gaspars vai Džaspars vai kā nu kurā valodā to izrunā, esot bijis Indijas valdnieks vai Indijas pārstāvis. Tad lūk šie astrologi, kuri dzīvoja tātad no Jeruzālemes, no Jūdejas, no Palestīnas austrumos, nāk tātad no senās Mezopotāmijas, no Babilonijas. Atcerēsimies vēl tādu detaļu, ka tad, kad Babilonijas impērija iekaroja Jūdeju un Izraēlu tautu, viņi izsūtīja izsūtījumā uz Babiloniju. Un tur daudz palika. Ļoti iespējams, ka tie cilvēki vai tie vīri, kas atnāca uz Bētlemi, bija šo izsūtīto ebreju pēcteči, kuri vēl bija saglabājuši kaut kādu interesi un saikni ar savu senču zemi. Un viņi pētīdami, būdami tātad šie astronomi, astrologi, pētīdami savas debesis, bija konstatējuši kaut ko nozīmīgu, kas viņiem teica, ir jāiet uz rietumiem. Jo viņi skatījās, būdami austrumos, viņi skatījās uz rietumiem un redz tur parādamies zīmi, kuru viņi iztulko kā tādu, ka piedzims kāds, kurš pilnībā izmainīs šo pasauli. Piedzims kāds, kurš noteiks pilnīgi citus orientierus un citus vērtības. Un, protams, viņiem nav ne jausmas, kur viņiem, tā sakot, jāiet, viņi vēro šo parādību, un viņi vienkārši dodas uz Jeruzālemi. Viņi dodas, tā sakot, pie paša atbildīgā, pie Heroda, pie valdnieka. Nu, redzējām zīmi, redzējām zvaigzni. Atnācām, tu te esi uz vietas, tu labāk orientējies, kur tad mums, kas tad mums, kur mums iet, varbūt tu esi informēts. Herodam, protams, bija savs viedoklis par notiekošo, bet tas bija tas, ko šie austrumu gudrie redzēja. Piedzims valdnieks, kas uz visiem laikiem izmainīs cilvēks ceļu. Viņš būs īstais orientieris un īstā zīme. Tātad, draugi, daži secinājumi, manuprāt, visnotaļ vienkārši. Jā, astroloģija ir ļoti sena parādība šajā pasaulē. Cilvēkam vienmēr ir interesējušas zvaigznes, cilvēks vienmēr tajās ir skatījies ar izbrīnu. Cilvēks vienmēr ir gribējis saprast, kas notiek, kāpēc notiek un kā es varu justies drošs un kā es varu kaut kā mainīt savu dzīvi. Centienos pēc šīs iekšējās drošības, manuprāt, cilvēks ir izdarījis kļūdainus secinājumus un joprojām spītīgi turās pie šiem kļūdainiem secinājumiem un joprojām mēģina šos kļūdainos secinājumus izplatīt, lietojot, kā jau minēju, ļoti vispārīgu valodu, ļoti sarežģītu sistēmu ar ļoti plašām interpretācijas un tipoloģijas iespējām. Patiesībā ar šo vienu mērķi. Justies noteicējs. Bet te man ir jāatgriežās atpakaļ pie paša pirmā Bībeles teksta, ar ko mēs iesākām, kad es redzu tavus debesis, tavu roku darbu, mēnesi un zvaigznes, ko tu esi radījis. Kas gan ir cilvēks, ka tu viņu piemini, un cilvēka bērns, ka tu viņu uzlūko? Psalma autors bija pareizi izlasījis zvaigznes. Viņš apzinājās, to, ka viņš ir tikai cilvēks. Un viņš apzinājās, ka viņam ir jābūt pateicīgam, ka viņš drīkst dzīvot no Dieva žēlstības. Nav iespējams noprognozēt, nokontrolēt, nomanipulēt visu dzīvi, visu esību. Labākais, ko tu vari, ir paļauties un uzticēties. Un es domāju, tā ir vispareizākā atbilde uz to, ko tad mums darīt ar visām iespējamām prognozēm, piedāvājumiem, brīdinājumiem un visu pārējo, kas mums ļoti masīvi tiek piedāvāts. Tā ir tāda cilvēka rotaļāšanās ar lego klucīšiem, tā ir tāda valodas piedāvāšana, lai
radītu iespaidu un ilūziju, ka mēs kaut ko ļoti saprotam un kaut ko ļoti spējam ietekmēt. Bet nē, nemānīsim šajā ziņā sevi, nemānīsim šajā ziņā citus, bet atcerēsimies, ka tas īstais orientieris un tā īstā zīme un tā īstā pieredze, tas īstais atskaites punkts, ar kuru mēs varam savu dzīvi samērot un kuram mēs varam ļaut vadīt savu dzīvi, ir tas bērns, kurš dzims Ziemassvētkos, Kristus ar visu savu dzīvi, ir tā īstā zvaigzne, tas īstais orientieris šajā pasaulē. Lūk, draugi, tik tālu no manas puses, tajā visā, kur mēģināja iedziļināties brīžiem ar galvas sāpēm, bet tādi mani secinājumi. Vai jums ir jūsu secinājumi, jūsu jautājumi, novērojumi un tam līdzīgi? Tad šis ir brīdis. Jā. Jā, jā, un patiesībā mūsu, kur un kad mēs esam dzimuši, ir vēl tāda teorija, paldies, ka atgādinājāt ar savu jautājumu par to, proti, ka ir ļoti iespējams, ka mūsu temperaments vai tas, kāda tāda, nu, tāda psiholoģiska salikuma cilvēka mēs esam, ka to ietekmē tas, kādu pārtiku lieto sieviete grūtniecības laikā. Un attiecīgi, nevairs, teiksim, modernajā laikmetā, kad tev lielveikalā ir pieejams pilnīgi viss, bet īpaši, teiksim, agrākos laikos, kad cilvēki ēda to, kas sezonāli bija pieejams, ka tas, ko sieviete ēda grūtniecības laikā, ka tas ir tas, kas atstāja zinām iespaidu uz bērnu, kurš vēlāk piedzimst. Ja cilvēks dzīvo noteiktos platuma grādos, kur, teiksim, ziemā ir pieejama tāda pārtika, pavasarī tāda, vasarā tāda, tad arī tas var atstāt iespaidu uz to. Un tāpēc var rasties iespaids, ka jā, tas, kurā laikā tu esi piedzimis, ka tas atstāja kaut kādu iespaidu, un šie cilvēki ir mazliet tāda salikuma, un šie cilvēki ir mazliet tāda salikuma. Ja? Ir viena no versijām vai hipotēzēm, ka to iespaidu arī pārtika, kuru, teiksim, māte lieto grūtniecības laikā. Jā, zinātnieki uzskata astroloģiju par pseidozinātni. Jā, nu pilnīgi pareizi. Jūs sakāt, ka cilvēks, kurš dzīvo attiecīgajā sistēmā, zīmju sistēmā, valodas sistēmā, viņu arī šī sistēma veido. Un kā jau es teicu, ja tev gadiem ilgi stāst, ka tu esi dvīnis, nu tad tu arī sāc uzvesties tā, kā tur tev ir aprakstīts. Ja tev gadiem ilgi stāst, ka tu esi tas, tu arī attiecīgi sāc uzvesties. Ja? Tu lasi, brīnies, jā, baigi saskan. Un skaidrs. Un tieši tā no zinātnes metodoloģijas viedokļa astroloģija neiztur kritiku. Ja? Viņa vienkārši neiztur kritiku, jo viņa pēc būtības balstās aplamā fiziskā realitātes aprakstā. Šis fiziskās realitātes apraksts ir aplams no fizikas viedokļa un no astronomijas viedokļa. Ja? Un līdz ar to pēc būtības viņš ir falšs pašos savos pamatos.
Jā, bet tad mēs, ja mēs arī sakām, ka viens cilvēks lūk ir kā Marta, vai otrs cilvēks ir kā Marija, nu atcerēmies šos bibliskos personāžus, ja? Vai viens cilvēks tur ir kā Toms, nu tur neticīgais Toms, vai tur Pēteris, kas ir tāds vai ne šāds. Bet tad mēs arī to sakām, tā ir, tie ir bibliski personāži, un tā ir vienkārši, tas ir veids, kā paskatīties uz cilvēkiem. Mēs taču skaidri apzināmies, ka ir periodi mūsu dzīvē, kad mēs esam skeptiskāki. Mēs varētu sevi dēvēt par neticīgajiem tomiem. Ir brīži mūsu dzīvē, kad mēs esam tādi, nu, tādi darbīgāki, rosīgāki. Nu, tad ir Martas periods mūsu dzīvē. Ir periods, kad mēs esam tādi varbūt ļoti, ļoti tādi pārliecināti un pašpārliecināti un varbūt neapdomīgi un... Nu, tad mums ir tāds Pētera periods, ja? Bet mēs nevaram sacīt, ka tagad mēs esam kaut kā zinātniskā veidā atklājuši, ka starp mums ir Pēteri un Martas un Tomi un vēl kaut kā, ja? Nu, tā ir tāda drusciņa sevis un citu mānīšana. Es domāju, mana pārliecība ir, ka eschatoloģiskajos tekstos fizikālā realitāte nav aprakstīta. Es domāju, ka nē, jo paņemsim kaut vai vienu tekstu, kas ir, piemēram, Jāņa atklāsmes grāmata. Ir pilnīgi skaidri redzams, ka visa Jāņa atklāsmes grāmata ir uzbūvēta no vecās derības tēliem un simboliem. Visa Jāņa atklāsmes grāmata, visi Lego klucīši ir vecās derības simbolika. Un nu, mums taču būtu pagrūti iedomāties, ja Jānis raksta, ka es redzēju jauno Jeruzālemi kā līgavu nokāpjam no debesīm. Un ka tur bija tur, nezinu, tur mūris kaut kāds vai žoks, un viņa bija kuba formā, un tur bija kristāla upe. Nu, ir pagrūti iedomāties, ka viņš apraksta fizikālu realitāti. Tie ir tēli un simboli, kas ir paņemti no vecās derības. Un viņu uzdevums ir aprakstīt to garīgo pieredzi, garīgo pieredzi vairāk nekā kaut kādu fizikālu aprakstu. Iemesli, kāpēc mēs tiecamies lasīt Bībeli, burtiskā veidā un ieraudzīt tajā fizikālos aprakstus. Par tiem iemesliem es savulaik runāju vienā Bībeles studijā, vai un kā Bībele ir Dieva vārds. Ja? Un mēģināju pasacīt, ka šis mums it kā ļoti pierastais Bībeles lasījuma veids, ka mēs lasam viņu ļoti burtiski un fizikāli, ka tas patiesībā nāk tikai kopš apgaismības laikmeta. Un patiesībā ir racionālisma un apgaismības laikmeta auglis. Un tas ir mums jau tā pierasts, ka mēs citādi pat iedomāties nevaram Bībeli lasīt kā burtiski. Bet Bībele vairāk ir simbolu valodā aprakstīta nekā burtiskā. Un tā jau arī ir, draugi, tā kļūda, kāpēc tai pašā 16. Gadsimtā cieta visi Galilei, Koperniki, Giordano, Bruno un visi līdzīgie, tāpēc, ka baznīcai likās, ka viņu fizikāli astronomiski atklājumi nesakrīt ar burtisko pasaules radīšanas aprakstu. Un vēl dažām rakstu vietām, kuras baznīca izlasīja burtiskā veidā. Un tad, kad tevi konfrontē, un kāds tev saka, bet ziniet, zeme... Nestāv nekustīgi. Zeme griežās un zeme riņķo. Bet, kad tu izlasi, ka zeme ir nekustīga, ka tās balsts ir nekustīga, tad tev gribas protestēt. Un tev liekas, ka šim zinātniekam nav taisnība. Ja? Bet realitāte izrādās ir citādāk. Un tu tajā mirklī pēkšņi saproti, ka klau, bet tas Bībeles teksts, viņš varbūt patiešām nav bija jāsaprot burtiski. Viņš bija jāsaprot kā simbols, kā tēls. Tā kā
Tie, protams, ir ļoti interesanti jautājumi, bet kāda būs tā gala realitāte, nu to mēs šobrīd vēl īsti nezinām. Ja? Pat es ar savām kaut kādām iedomām vai ar savu pārliecību, nu, būsim realisti šajā ziņā. Mēs dzīvojam savu mazo dzīvīti, savu ierobežoto dzīvīti, cik mēs vispār no plašās realitātes tā adekvāti spējam uztvert. Ja? Ļoti šauri. Droši vien, un saprotiet atkal no cilvēciskās pieredzes, kad cilvēks piedzīvo kaut kādu dramatisku pieredzi, viņš jau viņu tulko, nu, kad viņam ir jāpastāst citiem, viņš jau viņu tulko tajos jēdzienos un tēlos, kas viņam ir pieejami un saprotami. Un ja šie cilvēki ir kristieši un viņi ir katoļu tradīcijā, teiksim, auguši un dzimuši un dzīvojuši, tad viņi šo dramatisko pieredzi izstāsta katoļu baznīcas tradīcijas ietvaros. Ja? Viņš nevar viņu izstāstīt citādāk. Viņš runā tajā valodā, kurā viņš runā. Ja? Tas tāpat kā latviešu valodā. Man, ja es kaut ko gribētu izstāstīt, es izstāstītu latviski. Un tāpat arī visi šie notikumi. Tie cilvēki runā viņiem pieejamā valodā un tēlos. Bet kāda tad ir tā, nu, tā sakot, objektīvā realitāte? Neviens jau tur ar video kameru nav stāvējis klāt un neko tādu fiksējumu nav nofilmējis. Ja? Un pat, ja izdotos kaut ko nofilmēt un nofiksēt, nezinu, ar video kameru, tad atkal tā ir tikai bilde, kuru interpretēt var atkal ļoti dažādi. Ja? Dzīve ir sarežģīta. Dzīve ir sarežģīta, skaidrs. Un, lai šo dzīvi izdzīvot, mums prasās, tā sakot, kaut kādas vienkāršākas schēmas un kaut kādi vienkāršāki salikumi un tipoloģijas tai skaitā, neapšaubām. Un, bet, kas attiecās atgriežoties pie mūsu pamattēmas, tad, manuprāt, jau Augustīnam tas formulējums jeb argumentācija bija visprecīzākā. Draugi, ņemiet, kādas tipoloģijas jūs gribat. Sauciet sevi vai par martām, vai dvīņiem, vai sešiniekiem, vai vienalga lietojiet, ko gribiet. Bet atcerieties vienu. Ja Dievs rada realitāti, tad mēs varam vērsties pa taisno pie viņa. Nepaliksim kaut kur pa vidu. Ja? Nevērsīsimies pie zvaigznēm, vai kaut kādiem personāžiem, vai kaut kādiem cipariem, vai šo, vai to, vai to. Tie visi ir tikai tādi, nu tā, lai ir ar ko spēlēties, ja? Tie Lego klucīši, tā sakot.